Labrīt, ir precīzi 7 no rīta un valsts centrālajā daļā Zemgalē, Rīgas apkārtnē, Vidzemes rietumos dažviet arī Kurzemē. Šorīt lietus, slaps sniegs, Ziemeļkurzemē, Talsu, Ventspils novadā dažviet zeme ir nosnigusi balta. Tur autovadītājiem jāņem vērā, ka ceļi var būt slideni un gaisa temperatūra ir 0 plus 2 grādu robežās un pūš lēni galvenokārt dienvidu vēji. Arī dienas gaitā visā Latvijā gaidām nokrišņi vairāk to, joprojām būs Latvijas rietumu un centrālajā daļā, īpaši pēcpusdienā dienas otrajā daļā Kurzemē atkal īslaicīgs stiprs lietus, iespējams sīka krusa un slapšs sniegs. Gaisa temperatūra pēcpusdienā būs no 3-4 grādiem valsts ziemeļdaļā līdz 8-9 grādiem Kurzemes dienvidos Zemgalē, Rīgas apkārtnē un Latgales dienvidu daļā. Rīgā arī ik pa laikam nokrišņi, turpmāk šodien tas būs lietus vēl pirms brīža arī snīga un gaisa temperatūra pēcpusdienā sasniegs plus 8 grādus. Vēl īs par dažām turpmākajām dienām rītdiena bez lielām izmaiņām nokrišņi gan būs mazāk, pārsvarā lietus, naktī vēl iespējams slapšs sniegs un temperatūra mīnus 2 plus 2 grādi, rītdienā 3-9 grādu robežās temperatūra. Savukārt trešdien jau nokrišņi vairs nav gaidāmi, kļūs siltāks, dienvidu austrumu vējš jūtamāks, temperatūra lielākajā Latvijas daļā 11-14 grādi, bet vēsāks būs Rīgas līča piekrastē Kurzemē. Posmā no aptuveni Ragaciema līdz Kolkai, tur temperatūra ap 7-9 grādiem, bet pēc brīža runāsim ar kolēģiem vairāk par laiku visai šai nedēļai. 7 un 2 minūtes.